Mīļie draugi un lasītāji, tuvojas jaunais gads, bet jaunais gads var būt arī kā katra diena. Ik katra diena ir jaunais gads mans, dzimšanas diena, sākums un gals, ar saviem priekiem, rūpēm un raizēm, saules sausma un mēnesis jauns. Ik katra diena ir dāvana mana, dzīvot, elpot, mīlēt un būt, ar saviem sapņiem, cerībām ilgām, piepildīt sevi un jaunu ko gūt. Ik katra diena, atkal un atkal, mirklis ar Dievu un jaunais gads, ziemā vai vasarā, salā vai tveicē, dzimšanas diena un dāvana mana. Ik katra diena, mirklis un mūžība, laiks, kurā pasaule dāvina man, dzīvot, elpot, mīlēt un būt, piepildīt sevi un jaunu ko gūt.